Re, viss ēters ir te! Tradīcija turpināsies nedēļas nogalē brīvdabas koncerts Tiguļkalnā. Jau 11. Gadu pulcēs gan skaistās mūzikas, gan arī tieši šim koncertam raksturīgās atmosfēras cienītājus. Un šo sestdien šī koncerta saimnieks, komponists Raimonds Tiguls, augstākajā no 9 Talsu pilsētas pakalniem, kopā aicinās savus mūzikas draugus un dombiedrus. Bet šorīt viņš ir šeit pie mums, Rītpanorāmā. Raimond, labrīt. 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 Jau tradicionāli arī mēs tiekamies, lai ieskatītos tajā, kas būs Tiguļkalna koncertā, bet noteikti uz atpakaļ ar gribas paskatīties. 10 gadu posms secinājām, ka jau 11. Gads tas slieksnis ir es nezinu, tik plats, ka liekas, ka tas ir mūžīgi jau bijis tas Tiguļkalna koncerts. No otras puses liekas, ka tikai vakar vēl bija. Kāda pašam ir sajūta? Kāds tas ir? Vai ir tāda ēra jau? Protams, pirmkārt jau liels prieks, ka tā izveidojusies par skaistu tradīciju. Un arī katru gadu cilvēki brauc ar vien tālākām vietām, un man ir patiesi prieks pēc koncerta saņemt ziņas, kad ir cilvēki mērojuši priekš Latvijas apstākļiem ļoti garas ceļa posums, pilnīgi no otra Latvijas gala. Protams, koncerta tālākie viesi ir ieradušies no Austrālijas. Un arī prieks par to, ka tā tradīcija ir izveidojusies, ka koncerts ir, pateicoties maniem tiešām labiem atbalstītājiem, ir klausītājiem bez maksas. Un ir izveidojusies lieliska sadarbība ar Talsu novada pašvaldību, ar vietējo uzņēmumu Vikavud, direktors Haralds Kronbergs mūs atbalsta, un brāļi Jānis un Arnis Apsīš no Ventspils uzņēmuma Kureks. Kā saka, viņi atbalsts ir koncertam un klausītājiem koncerts pieejams pilnīgi bez maksas. Tad filantropi, var teikt, kam pateicoties arī šo baudīt. Mecenātisms tieši tā. Ja mēs atceramies pašu pirmo koncertu, kas šajos 10 gados un kā ir mainījies? Ir dažas lietas, kas ir mainījušās, un dažas lietas, kas nav mainījušās. Un vienmēr, kad ierodas klausītāji koncertā, vienmēr ir skanējuši Imanta Ziedoņa epifānijas. Un tas vienmēr ir radījis tādu īpašu atmosfēru arī pēc tam koncertā. Un nav mainījusies tā koncerta atmosfēra, tā, kas bija pirmajā gadā, kad bija varbūt mazāks klausītāju pulks nekā pēdējos gadus, kas jau bija vairāk tūkstoši cilvēki. Un es vienmēr tā pats brīnos un no smalas skatos, un kaut kā tā atmosfēra ir saglabājusies. Un pirmie mākslinieki bija atbraukuši no Islandes mūziķi. Un viņi jau tad, uzejot Tiguļkalnā, tur ir tas Ozolko kaplis, un islandiešu mūziķis uzreiz pateica, viņš saka, ka tas ir tā dabas katedrāle. Un viņš saka, ka ļoti labi, ka es tur veidoju tos koncerts, un tā sajūta ir tā, ka tādā dabas katedrālē mums ir bijusi iespēja salīdzināt, teiksim, kā skan tieši tā pati programma, pieņemsim, Rīgā Doma baznīcā, un pēc tam mēs to pašu atskaņojam Tiguļkalnā. Un tā tiešām ir tā, ka tā dabas katedrāla, un es to pēdējos gadus tā arī uztveru, un tiešām prieks par to tradīciju, jā. Ar ko šī katedrāle, ar kādu skanējumu tiks aizpildīta šajā koncertā, kas ir nedēļas nogalē, jau tagad es pieļauju, ka vēl raujami pēdējā darba ir, varbūt, vai viss jau varbūt gatavs, tagad var mieģināt? Nē, programma jau ir krietni laika atpakaļ sagatavota, un šogad man ir liels prieks būt kopā ar mūziķiem, kas ir varbūt tie uzticamākie mūziķi man, kas visbiežāk ir uzstājušies Tiguļkalnā, un tas ir Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu kvintets. Un kā īpašais viesis šogad ir, es esmu uzrunājis pianistu Reini Zariņu, ar ko mums burtiski pirms pāris nedēļām bija sadarbības uzsarakstīja mūziku kinofilmai Mātes piens, Ināras Kolmanas filmu pēc Noras Ikstenas libret, un mēs kopā ar Simfonetu Rīgu un ar Reinu Zariņu Latvijas radio studijā ierakstījām mūziku, un man ir liels prieks, kad arī Reinis atbrauks uz Tiguļkalnu. Un būs akustiskais flīģelis, un varēsim pasaka Tiguļkalnā mūzicē. Jā, tur viss īkšķi, lai laikapstākļi labvēlīgi. Vismaz Toms un šorīt stāsta, ka sestdiena svētdiena nogalda vasarīgāka. Bet... Jā, es vienmēr Toms Brits, man vienmēr ir, es viņu uzklausu. Tikpat kā līdzorganizātās. Jā, aptuveni, jā. Un no viņa ļoti daudz, kas atkarīgs ir, jā, teiksim tā. Un man arī prieks ir par to mūziku, ja mēs runājam, kas ir mainījies, tad katru reizi ir skan kaut kāda jauna skaņdarba, kuras es esmu komponējis, un
īpaši gandarījums ir par dažiem skaņdarbiem, kas ir no Tiguļkalna aizceļojuši tālāk. Divas dziesmas dziesmu svētkos ir dziedātas Lec saulīt un dodieviņu. Un viens skaņdarbs, par ko man īpaši prieks, kas ir aizceļojis ļoti tālu pasaulē, un dziesma Moonlight Sound Design, ko es esmu savā laikā veltījis savam tētim, ir aizceļojis uz Ameriku. Un pēdējo gadu laikā es esmu saņēmis ziņas gan no Gvatemalas, gan no Kanādas, gan burtiski pirms dažām nedēļām Korejas nacionālais kors bija iekļauts savā programmā Seulā mākslas centrā izpildīšo skaņdarbu. Pirmā skaņojums bija Tiguļkalnā. Kas vēl dzimis šogad, ko mēs to vēl nezinām? Skatīsimies, jā. Jā, bet skaista mūzika šo dabas katedrālu piepildīs nedēļas nogalē, bet mazliet skaistas mūzikas arī šorīt pie mums. Jā, nospēlējuši skaņdarbas. Es tieši arī skatos Latvijas televīziju pārraida Likteņa līdumniekus. Un tā man bija, kā saka, pirmā tāda, var teikt, kā tāda lielā muzikālā pieredze rakstīt mūziku Latvijas televīzijas filmai, un tāpēc nodziedāšu četrus vējus. Un gribu pieminēt arī, ka Imantam Ziedonim šī bija viena no mīļākām dziesmām, un ļoti žēl par to skumjo ziņu vakar, ko saņēmām, un, kā saka, veltījums arī Ausmai. Stiguls, sirsnīgs paldies par šā rīta mūziku. Un jau šīs nedēļas nogalē, tātad 4. jūnijas tāls pusē Tiguļkalnā, jau 11. Gadu šis daudzu gaidītais brīvdabas vasaras koncerts Tiguļkalnā.